Sestdien 23. jūlijā 2012. RTV kanālā skatieties aizputes televīzijas raidījumu Tavs dzīvesveids ir dabas daļa. Šoreiz viesosimies bioloģiskajā saimniecībā Šuķi Rucavas novadā, uzzināsim arī to, cik zaļi dzīvo lauku viensētā un kā tas izdodas nelielajā zemes pleķītī Liepājas teātra pensionētajiem aktieriem Inārai un Aivaram Kalnarājiem. Raidījumu atbalsta Latvijas vides aizsardzības fonds.